karosta. Šī karosta. Ziemeļmola. Man te... Kā bija pateikt? 5. oktobris 2010. Gads. Labi, maziņš vējiņš, maziņš. Un normāli jūras viļņi. Paties! Tā, karotas mežs. Tad tālāk ir mašīna iztrikusi bijusi. Smilkš ceļ, jā. Jūra, var teikt, ka patās aiz kalniņi ir. Patās var dzirdēt, ka tas šals. Ā, ceļš tur apskrē. Un te tāds kalniņš augsts. Te tāds, nu, manā varētu būt kādu 10 metri no šīs vietas. Nē, 8 metri, nē, varbūt tās iekšā. Bet, nu, jūras līmeņi varētu būt kādu 20-30 metri kalnas augstums. O tā, tā ir karotas tāds kalnu grēdiet. Līdz pat šķēdēji, īstenībā, līdz tam kanāļņam. Cikaši brauc par šo ceļu, šeit brauc pirms gadiem 6-8 brauc. Mēs šeit neiztrigām, mēs izbraucam te tā cauri, bet mēs iztrigām pie šķēdes, iztrigām vilni. Bet nu tas tā, es cikaši atkārtoju tādu vecu braucienu. Bet nu, toreiz mēs braucam ar Opel maziņā kaut kādā, bet tagad tas ir riteni brauc. Kalna galā militārs objekts. Tas kaut kur ir, es vēl kartē var redzēt, kamera arī tur ir redzēt, novēršana kameras, nezinu, kas te ir. Padomu laikā šeit bija bagā zona, bišķi trakā, nu es vēl tie paši stāv vien palikuši, nekas padomu laikā. Nekas nav manies, redzēt kā uz leju ir viss, izstāsts kalniņš, tad var just, tiek tālāk, kā redzēt priedas galotnes, normāli, te nevar redzēt tik tālāk. Un kā kalns laukstāks ir vēl kādi 5-6 metri. Ir kritenti, ko es braucu. O, ir kritenti. Tikko es nobraucu no tā kalniņa. Tu milkā bāze. Tur reiz domēni balta māja. Labi, nu redzēt. Tā. Nu izbraucu es, ka ceļš te tāds vecais. Šis vecais ceļš. Un tālāk, pēc bišķi pār purvu. Pēc kilometra ir šķēdes ceļš. Un te līdz jūrai kāds kilometrs varētu būt. Ne, vajag būt bišķi mazāk. Šis, tā grāva tāda, te tāda grāva. Te bija karīs dzelzceļš. Tas īpat, tas karos dzelzceļš, pa kuriem gāja tas vagu, nu tās tie bruņi transporti gāja. Es viņi tādēļ šo dzelzceļu bērnībā atceros. Bērnībā tas ir domāts kāda 85-87 gadā, un vismaz kāds 87 gadā šie dzelzceļš vēl šeit bija. Viņš gāja pāri, viņam bija. Viņš pāri asfalt gāja, vēl būtu asfalt, pat asfalt man kas iebrinē. Un te tas ceļš iet. Es šito dzelzceļu atceros. Un viņš pat viņam bija, man kāds 87. Es vēl te braucu. Un kaut kādā 87. te visi noārdība, bet tu vienkārši palika dzelzceļš pāri tam šitam ceļam. Šis asfaltēts ceļš, jā. Un pāri tam asfaltēts ceļam vēl iesfaltēts bija sliedzis līdz pat 90. Gadiem, 90. Kaut kādiem to gadiem, jā. Tā, es vispār meklēju vienu smilkšu karjeru, kas ir aiz līkuma. Tātad līkums būs tālāk, šo mēs braucam, jā. Šitās, kas ir augšā, šitās ir kasteņtīri. Redziet, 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 ka ir redziet, te ir. Es nevienu asfaltu, redziet, kas asfaltu ir. Viss nav. Šis ceļš nav tīrīts. Redziet, asfaltu, redziet, te ielāpi, redziet. Ielāpi, tas stūdu noaudzis. Tā, laikam es šo karjeru redzēju bērnībā, kad bija izrakta. Vai cita karjera. Jūs pateikt, nu kuriens pa viņu vēd dārā tos smilgus? Nu turiens, laikam, turiens vēd dārā.
Ļoti liels, tad liels kalns bijis. Viss kalns norakstīja. Bet es redzēju vēl vienu karjeru, kur varēja bija šitie liels kalns augšā bija. Es tieši tā pagriezinu, ko es teicu, kur atradās dzelzceļš. Nu, es pagriezinu ceļu, jā. Uzreiz ceļu uz augšu šī karjera šeit ir. Bet tālāk ir tas betona turns, tālāk vajadzētu būt. Es redzēju, nu, kaut ko bija paspīdējis par, kad braucu uz augšu. Bet bija vēl lielāka karjera. Vienkārši es atceros, ka bija lēzenis ceļš, un izdos karjeras, tad jābūt vēl vienai tādā pašai karjerai, kas ir lielāka par šo. Jā, un es domāju, ka varētu šeit uztaisīt baigot tusiņu. Kā mašīna te brauc? Pa to pusi brauc mašīna. Labi. Es braukšu to pusi arī. Tagad ritenēs redzēt, zemi kūpītā, var mīrīgi pa visu mēļu braukt ritenēs. Galvenais, lai neviens zarta neizdur acis. Pats galvenais, lai neizdur acis. Davai. Tā mēs mēģināsim. Mēģināsim vienkārši. Galvenais nenobraukt lejā, te pa kalvas parakstā. Vēmis, tad vēmdien parkurāties. Un viss te glikšķīgs. Es viņu pa principā satēcu. Es gongot negongošu. Tā brēmas un sulīgs tādā. Izslīdē. Ah, super. Bet rīt. Un pat tevi mašīna brauc. Ceļš vecās. Tā. Es kaut kur redzēju to tur. Labi, izbrauksim te pat tās tāds. Es kaut kur redzēju. Redzēju, izbrauksim mēs. Karjera. Aha, izbrauksim iekšā atpakaļ pēc mēs. Jā, būs tumšs. Es kaut kur redzēju te torni redzēju. Tur kukiem. Tagad mežā es neko neredzu. Tā. Nebrauksim lejā. Pa ceļu. Te noteikti tā. Lēžam. Tā, davai, te redzēsim, kas ir tornis ir. Es redzēju torni. Jocīgi. Es varu mežu redzēt torni, bet tagad tuvāk pie jūras. Redzies, pat tās jūri būs. Es neredzu vairs tā torni. Ai, tu mašīna tur ir. Es tas sports, kas bija viens tāds akmens, ko es redzēju kādreiz pētībā. Redzēju, ka tāds koks būs. Tā, redzēt, ka turnīts ir. Turnīš. Labi, es neinlīdīšu iekšā. Ir īkot lifto, un varētu būt forša māja. Augšā uzlikt baterijas, liftu, durvis. Forši dzels betons šis ir turnīts. Visi un pīsti. Būtu normāls objekts. Tā. Tā. Mašīna tur arī. Nitrēd jūras. Jūras. Tā, labi, brauc tālāk. Šeit tāds mazs būziņš visādi, vispār te bija liels žogs, un šī bija kādreiz patrona noliktā, te munīcija no to visu īstenībā. Un šeit tāds stāvlaukums, priekš te bija vienmēr stāvēja Volgas un tomlīdzīgas mašīnas. Vispār pilns, ofiņu braucu te iet. Un es braucu pas to ceļu iekšā, to ceļu, nezinu, kur es izbraukšu. Kalni, redziet, normāli kalniņi, vispār te tālāk laukstāks un tomlīdzīgi. Normāli, var braukt slēpot. Padomu laikā, tu biji maziņš, es izpētīju visu mēžu karosus. Var teikt, līdz šeienē. Šeit bija dubult drāža žogs, gan žogla gāja, jūrā vēl iegāja tas drāža žogs. Te viss žogs gāja, gan līdz šeit ceļam gāja. Un tagad šeit atrodas tas ventilators, tu redzēt, Engre. Un te notiek karosus citam arī ekskursijas uz sportiem. Viņi tur vadā. Vadā varbūt es iešu un parādīšu, kur āda. Video uztaisīšu, kā te nav uztaisīt.
uztaisīts tā. Vispār es tas atvalsts, viņš aizaudz, tas ir bāraks un tamlīdzīgi. Viņš visu šis bija tāds galvenais ceļš. Tāds asfalts, liepas gar malām vēl ir palikuši. Vispār krūta. Un te es biju atnācis kaut kādā 90. gadā. Nē, vai 90. kurā gadā Krieta izvācās. Šeit bija ļoti liela angāra, dzels angāra, visā, viņš bija visas kazenes bija atstājuši tā, kad armija varētu iet iekšā. Tur bija mājas divstāvīgās dzīvojumās, ja, ar šķūnīšiem. Tik ventlē, redzēt, griežās. Bija no tērauda ļoti liels konstrukcijas, nu ļoti, nedomāju, ka izdzelžos aizgāju. Norapa, izpār, visu to norapa pa vienu. Vēšu pušu no dienvidiem, jocīgi, dienvidu vēšu. Ļoti reta parādība tagad novembrī. Tā kā mājas bija viss tamlīdzīgi, te bija, nu teikam, nu, alējā, redziet, mēs palējām braucām. Te asfalts apkāpā, apakšājā. Te forta vienu nakti, vai divām varbūt tās, jā. Es biju, bija pēc dzīzdenā vairs nebija nekas. Ļoti operatīvi viss šeit izsaka. Tā kā, tā. Man vispār ir, man vispār nepatīk šo pēkotu, bet bīstams ir īsti, īstenībā. Ļoti bīstams. Bīstams. Es domāju, tādu ir īsti pilna dienā. Pietuši tu klāt. Nē, pietuši tu klāt, bet nu daudz pēlēt. Redziet, tunels ļoti garš, var iziet visā garumā. Pēpēc arī visā garumā. Tā, mēs dosimies uz turieni. Turieni tagad dosimies. Jā, tikai pie sitiņa aiziet. Šeit ir tāda arī tāda zakas. Tā jau padomlaika piebūvi. Šeit lai slēp kaut kādas ierīdes. Pumbas, domā, te viss. Viņš pat bija viss pa... Ah! Ah, neskat. Tad bija cits angārs, kur baigi skanēja.